Nu, labdien, draugi! Mēs nolēmām veikt tādu nelielu sociālu eksperimentu un aptaujāt uz ielām cilvēkus par to, vai cilvēki ir parakstījušies portālā Latvija LV par Saeimas atvēršanu. Kā mēs tagad noskaidrojām šo brīdi, nu, ja mēs ticam oficiālajai informācijai, ir 45 596 paraksti. 45 596 paraksti. Tad daudzi no mums uzskata, ka Latvija LV neobjektīvi vai nepatiesi atspoguļo šo skaitu, jo uzskata, ka nu, nevar būt, ka tik maz cilvēki ir parakstījušies par šo te iniciatīvu. Es skatos, Artūrs nav pieslēdzies, paskaties pats savā telefonā laivās kamerā. Tad lūk. Mēs šobrīd aptaujāsim 20 cilvēkus un mēģināsim izrēķināt statistiski, vai šis te 45 596 atbilst, vai tas atbilst, varētu atbilst īstenībai, vai nē. Nu, tīri matemātiski mēs to mēģināsim saprast. Un tu daļu mēs sāksim ķert cilvēkus, pieslēdzaties, dalāties ar šo laivu. Nu, ja jums arī būs interesanti zināt, kā tad ir ar šo te akciju. Man vispār laiva neparādās. Atsveicin. Jā, es mēģinu, bet man pagaidām neparādās, ka mēs esam gaisa. Mums tur kāds skatās. Četri skatās, jā? Ok. Labi, bet man nerādās. Džeriņš, tā raiva var palūkt uzrakstīt, kā ir ar skaņu, lai mēs zinām. Astoņi skatās, ok. Ļoti labi. Bet man neparādās, es nevaru pat pašērot, ja? Diezin, kāpēc man neparādās manos jaunumos. Tā vēl tēmainā ne, bet tāds varas frontē ied. Tavos varētu neparādīties, viņš bieži neparādās. Tā. Labi. Ok. Ok. Nu ko? Labdien, kā jums iet? Labdien, jūs latviski arī runājat, ne tikai viens. Kauts vārsts rodas mediķi. Jūs patīt tas, kas notiek Latvijā. Jūs labi jūtaties Latvijā. Jā, jums patīk, kā Saeima strādā? Nu, mēs politikā nejaucamies. Ai, jums vienalga ir, ja? Kā viņi strādā? Nu, mēs tur neko nevaram mainīt. Nevarat? Nē. Jums liekas, tad jūs esat mēģinājis? Nē. Tad kā jūs zināt, ka nevarat? Nu, mēs nepiedalāmies politikā, neiesam. Ja nepiedalāties, tad tiešām nevarat mainīt. Jā. Tur es jums piekrītu, tas pilnīgi loģiski. Tātad jūs apmierinat viss, kas notiek šeit. Jā. Nu, mēs dzīvojam pēc principiem, kas ir Bībelē. Darām labu visiem. Tātad jūs uzturat arī Saeimu, kur nestrādā tautas interesēs? Nē. Neprotestējot, ja? Pareizi? Mēs neprotestējot. Jūs neprotestējot? Jūs atbalstat to, ko viņi dara? Mēs neatbalstam. Jūs atbalstat to, ka viņi zog, to, ka viņi izmanto? Nē, labi, mēs neatbalstam. Nē? Nu, bet tad jau jums jāprīt, ja jūs piekrītat tam, tad jūs atbalstat. Ja jūs neprotestējot, tad jūs piekrītat. Tas taču ir loģiski. Tad jums, principā, ir tā kā vienalga, ja, ko viņi dara? Jūs neesat parakstījušies par Saeimas atvēršanu, ja? Jūs arī neesat. Viņi pat pasaļas za Ruspusu Saeimu. Jā. Viņi paņemāju, što ir tā kā. Ruspusu Saeimu? Viņi paņemāju, ka tā. Vi graždanin Latvijas, graždanka Latvijas? Nē, tā, viņi ne graždanka. Bet jūs Latvijas pavalstījis, ja? Tad 1-0 Saeimas labā pagājās. Ok. Labdien! Labdien! Baidās cilvēki? Da. Labdien! Prašu, kapucīgā. Jūs jau esat valstiesīgi, jums ir 18 gadu, vai ne? Ir 18 gadu. Vai jums apierina tas, kas Latvijā notiek? Ne. Jums apierina kā Saeimas atvēršanu? Ne. Vai jūs esat parakstījusies Latviju LVPV par Saeimas atvēršanu? Nu, ne. Vēl nē, bet kāpēc? Ko jūs gaidāt? Nezinu. Nezinat? Mēs jums atstāsim šo te, ja? Un ceram, ka jūs arī parakstīsieties. Ja? Paldies! Tā. 2-0 Saeimas labā pagaidā. Tas ir tāds 1,5. Labdien, jūs runājat latviski? Jā, labdien. Labdien!
Vai mums viens jautājums, vai jūs patīk tas, kas noteikti Latvijā? Jūs apgiedīt Latvijā noteikti? Jā, vai pagiedīt? Es lūdzu. Vai jūs atbalstīt to, ko saimt? Vai jūs Paldies. Tā, 3-0 saimnes labi. Tātad cilvēkiem, mēs runājam ar trijiem cilvēkiem uz šo brīdi. Nevienu no viņiem neapmierina tas, kas notiek Latvijā. Nevienu no viņiem neapmierina tas, ko dara saima, bet neviens no viņiem vēl nav parakstījies par saimnes atlaišanu. Ejam tālāk. Labdien. Kāds Vai jums var vienu jautājumu? Nē, paldies, es tikai teicu. Bet vai jums patīk viss, kas notiek Latvijā? Tas ir jautājums jums. Jums patīk? Jūs labi jūtaties? Normāli, jā. Jā, un jūs atbalstat to, ka saimi dēļ? Atbalstat vai ne? Jā, bet tad jums nevisai patīk tas, kas notiek Latvijā. Jūs nevarat teikt, ka jūs atbalstat. Bet pa saimi tāklēt, un jūs atbalstat. Es visu laiku domāju, ka jā. Mēs jums palīdzēsim. 4-0 saimas labā. Cilvēki domā, bet neparakstās. Ejam tālāk. Redz, kur brīvīs vēl nekrēstinās. Šobrīd izskatās, ka cipars, kurš figurē Latvija LVPV, ir diezgan objektīvs. Jo no 4 cilvēkiem, kurus mēs uzrunājam, neviens nav līdz šim parakstījies. Kaut gan visi gribētu parakstīt. Ja? Nu, kā mēs varam to saprast. Vai jums var uzdot vienu jautājumu? Vai jums patīk tas, ko saimi dara? Nē, nē, es nejauk. Vai jūs negribu runāt? Nē, nē, negribu. Paldies. Jā. Nu, cik es saprotu, tie cilvēki ar laikam nav parakstu. Jā, viņi vispār nejaucās. Jā, viņi vispār nejaucās. Bet izskatījās, ka viņiem viss patīk. Nē, viņiem bija bail. Redz, kā cilvēki raustās runāt šo kolu. Mēģināsim nākamo. Jā, jā. Nākamo. Tā, mēs aptaujājam divas meitenes. Sievietes? Trīs. Trīs sievietes un divas vīrieši. Tad pamēģināsim viņu tiek. Labdien! Tā, viņš tas latvis nerunās, tas viņš nav parakstījies. Jā. Jā, viņš teica, ka jūs. Labdien! Labdien, var jums vienu jautājumu? Vienu jautājumu. Kur jūs teicat? Cilvēki nerunā. Iedomājieties, cilvēki nerunā. Viņi steidzās, viņiem nav laika. Viņiem ir bail. Tas, ko es visu laiku saku? Pamēģināt. Es pamēģināt. Labdien! Es gribētu vienu jautājumu. Bet viens jautājums. Jums patīk tas, kas notiek Latvijā? Labi, paldies. Es nodarbojos ar filmēšanu, nu, kaut kāds gads 20 laika, vairāk, ja? Patiesībā vairāk. Uh-huh. Es pirmo reizi sāku 16 gados filmēt. Uh-huh. Un es neatceros, lai ka cilvēki tik ļoti baidītos. Yeah. Ja, padomjus laikā, tad, kad mēs vēl filmējām ar VHS, cilvēki bija drosmīgāki un atklātāki. Nu, katrā gadījumā nemazāk. Varbūt arī visi toreiz nerunāja, bet man liekas, ka tik klaji un tik demonstratīvi nu, atsakās runāt un atsakās dalīties ar viedokli, toreiz nebija. Un es godīgi sakot, esmu tādā vieglā šokā. Tā, nu pamēģinam. Nu pamēģinam. Jā. Tā kā būs nepilnējies. Labdien! Tagad man ir viens jautājums. Vai jūs esat parakstīties, ka saimu varētu? Nē. Kāpēc jūs patīk visu, ko viņi dara? Ko? Es padomāju. Padomāju? Ai, jūs neizdēk, jā? Jā.
Nu ko? Mēs esam uzdevuši jautājumu 6 cilvēkiem, no kuriem neviens šobrīd nav parakstījies par saimes atlēšanu. Tad nezin neviens vispār. Jā. Labdien! Sakiet, lūdzu, var uzdot jums vienu jautājumu? Tad? Jautājumu var uzdot jums vienu. Nu, kaut kādu jau var. Jā, vai jums patīk tas, ko dar saime, kā saime darbojās strādā? Tā ir viena draņķīga būšana. Draņķīga būšana. Vai jūs esat parakstījies par saimes atlēšanu? Vēl ne. Nav laika, redzēt, es strādāju slimnīcā. Jā. Un laiks man nav normēts. Jā. Un nu, es netiek kaut ko tā izrauties. Jā. Vienīgi šodien ir tāds brīvāks brīdis, kad... Kad jūs varat to izdarīt? Internetā. Šis ir tas, kā to var izdarīt internetā, bet to var izdarīt arī pašvaldībā. Ar internetu es nenotarbojos. Jā. Bet... Arī tikai tādēļ, ka nav laika. Jā, bet pašvaldība arī to var izdarīt. Ļoti vienkārši. Nu, tas jau ir vienkāršāk jau ir internetā pēc būtības. Jā. Pašvaldība, teiksim, ja man no mežciem jākuļās uz pašvaldību, uz brīvības jau kaut kur tur. Nē, ir vēl tā, kā ir jākuļās uz Pārdaugavu. Vienīgā vieta ir Pārdaugavā. Ā, Pārdaugavā? Pārdaugavā vienīgā vieta ir, jā. Jā, tad internetā jums būtu vieglāk. Vieglāk, jā, bet nu, es ar viņu nenodarbojos. Jā. Tātad jums ir grūti, vai ne, to izdarīt? Jūs labprāt to izdarīt, bet jums ir grūti? Nu jā, nu, tas ir viens laiks nav. Jā. Un tur jau arī tas ir grūtums. Pārnāc mājās, acis verās ciet, gribas mazliet pasnaudīt. Jā. Ja es četros ceļos... Jā, tas ir grūti. Nu jā. Lūk, tur ir tas grūtums. Jā, bet mēs ceram, ka jūs atradīsiet iespēju, tāpēc, ka... Mums visiem kaut kas ir grūti, bet ja mēs to neizdarīsim, tad būs vēl grūtāk. Veiksmes. Skaidrs, paldies. Tātad, 7. Cilvēks un nav parakstījies. Ja vēl ir vecāk gadagājumi, ir drosmīgāk. Jā, vecāk gadagājumi ir drosmīgāk. Mazāk var kaut ko zaudēt. Kur cilvēki? Halo, kur ir cilvēki? Laikam zin, ka mēs neesam. Par to. Par dienu, jūs apritinājāt? Es gribu. Aizgribu jautājumu. Tu neizsaki to jautājumu, tu uzreiz saki, vai jūs nobalsoši par saimes. Jo savādāk, tie parasti, tie tevi ir atbildējuši, kā tu pirmajam uzreiz liec ar šito. Tu saki, kapus novilkt, jā, bet nu, vēsi ir, cilvēki miļē. Mēs gribat, lai atsaldē. To, kas vēl tur palīdz. Varbūt es kaut kāds, varbūt tev jāuzdot jautājumu, ko jāpildē. Varbūt es kaut kā biedēju tos cilvēkus. Nekur ir divi noteikti. Džeks ar meiteni būs drosmīgi. Nu jā, varbūt. Labdien! Cik ir būs jūs Latvijas? Nes. Labdien! Jūs ir Latvijas pilsoņas? Ar jūs patīk tas, kas notiek Latvijā? Nu, ko dar saimu? Patīk? Mēs tikai tā kā nesevišķi interesēm. Jā. Vispār viss. Karuči, jūs jau uztraivu? Nu, da. Visu в порядке. Visu в порядке? Nu, mēs labi nesīdzīm. Вопрос, вас все устраивает или нет? Вас? Сам, да, устраивает, а пока устраивает. Хорошо, спасибо. Tā, tiem kuļšiem vairāk jautājumu nav, viņiem viss ir tāds. Labdien! Labdien, viņi nerunā, cilvēki nerunā. Nē, tie bija tieši pirmā. Cik mēs uzdevām? Ah, 9 cilvēkiem. 9, jā. Nav nekā. Nu, es domāju, ka mēs nevienu arī neatradīsim. Ja nu vienīgi kāds mūsu pārējiem... Tātad no 9 cilvēkiem, kurus mēs esam uzrunājuši, neviens nav parakstījies par saimes atlēšanu. Mēs jau viss, ka nezinu jau. Tātad, tas, ko mēs šobrīd varam konstatēt, ka lielākais ienaidnieks ir cilvēku kultrums. Vai cilvēku motivācijas trūkums, respektīvi. Laikam vēl nav tik slikti vidējam latvietim, laikam vēl nav tik slikti, lai pieceltu savu Nav jau jāpiecēt pie datora. Savu ķermeni, jā, un nosaidināt pie datora.
un izdarīt to, tad cilvēki šaubās, viņi domā. Neizlēmība, kuras iemesls ir acīm redzot. Kas tas ir, ko iemesls? Acīm redzot vēlme būt upuriem. Lielākā daļa no šiem, ko mēs šodien runājām, noteikti nezināja vispār par tādu iespēju. Jā? Nē, viņi tas zināja, neviens neteica, ka nezina. Neviens neteica, ka nezina. Viņi zināja, viņi vienkārši nedarīja to. Nedarīja to, tāpēc, ka nu, kaut ko gaida. Bet ko viņi gaida? To, laikam, viņi nevar pateikt. Jā? Lai, acīm redzot, gaida, kad būs vēl slikti. Vai arī latviešu mentalitāte ir arī tāda lieta, ka nu, baidās, ka būs vēl sliktāk, ja nobalsos. Tātad viens gruzīns kādreiz, kurš dzīvoja Latvijā 15 gadu, kad es ar viņu runāju, viņš teica, zin kā, mēs gruzīni esam tādi tauti, ka mēs sākumā izdaram un pēc tam domājam, a jūs latvieši esat tādi, jūs 7 reizes nomērat un beigās tāpat neizdarat. Tad lūk, kas ir, ja mēs gribam dzīvot labāk, ja jūs gribat dzīvot labāk, tad pirmais, kas ir jāmaina, ir jādara. Un šajā laikmetā, kad mēs redzam, kā dzīvo citas cilvēki, citas tautas, manuprāt, ir lieliski iespēja iemācīties darīt un darīt kopā, jo sadarbībā ir spēks, kamēr mēs dzīvojam katrs savā, nē, man nav laika, mēs nerunāsim, uz labāku nākotni cerēt ir naivi. Tāpēc pirmais, ko es aicinu katru no jums, katru no mums, runāt, sadarboties, izjust sevi kā vienas tautas sastāvdaļa. Uz šo brīdi es staigāju pa Rīgu un es redzu, ka man apkārt ir nevis mani tautieši, nevis mani līdz cilvēki, bet sveši cilvēki. Tāda sistēma ir sistēmas darbs, lai mūs iedzītu katru savā čaulā, katru savā stūrī, lai radītu nu, tādas bruņas apkārt vienam pret otru. Ir pagaidām veiksmīgs, un mums ir ļoti daudz jāstrādā, lai to mainītu. Jā, Vecrīga ir pilna ar turistiem. Mēs paņemsim vēl vienu cilvēku, uzdosim viņiem šo te jautājumu. Jā, tas cilvēks arī nāk, man liekas, kurš mums atbildēs. Un tad arī beigsim, jo izskatās, ka 20 cilvēkiem šodien nebūs jāēg. Jā. Labdien! Tikai lūdzu, jūs esat parakstījis, kas tā jums atvēršanā? Kāpēc? Jums patīk, kā viņi strādā? Jums patīk tas, kas notiek Latvijā? Tā baigi neinteresējās. Tātad jūs esat apmierināti šeit? Arī šīs tukšās ielas? Cilvēki, kuri nesmaina? Bet es nevaru sainīt. Kas ir vainīgs? Kas? Varbūt tas, ka mēs nesadarbojamies? Jā? Jā. Nu jā, bet varbūt jūs tomēr pārdomāsiet. Paldies jums. Veiksmes. Un tā, 10 cilvēkus, mēs uzdevām jautājumus 10 cilvēkiem. Un 10 cilvēkiem neviens nav parakstījies par Saeimas atlaišanu. Uz šo brīdi es ticu, diemžēl man nākās ticēt cipariem, kuri ir Latvija LVPV mājaslapā. Un, ņemot vērā to, es vēršos pie katra no jums. Un aicinu tie, kas nav izdarījuši to, izdarīt to līt un palūkt izdarīt to savu radinieku, savu draugu, kaimiņu un līdzbiedru. Un es tūlīt pat zvanīšu saviem draugiem un kaimiņiem un pārjautāšu, vai viņi to ir izdarījuši vai nē. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, dalāties ar šo video un labojam situāciju viskopā. Sadarbībā ir spēks. Atā!